Zvaigznes, esmu Latvijas televīzijas sporta žurnālists un arī esmu nolēmis. Es paveicu ko labu. Šobrīd atrodamies pie centra Dārdeze un pavisam drīz būs īpašs tirdziņš, labdarības tirdziņš, vai ne? Jā. Nu, es mājās savācu visu kaut kādas mantas, kas man liekas, ka es sen neesmu izmantojis. Es izdomāju, ka kādam iespējams tas būs vairāk nepieciešams nekā man, un te maisā arī ir daudz un dažādas lietas. Un visi naudiņi, kas šajā tirdziņā tiks iegūti, tiks noguldīta vai ieguldīta labdarībā. Tā kā tā mans mazais darbiņš izdarīt kaut ko labu arī jūs. Ejam! Reku, cilvēki jau ir daudz sanesuši, jā? Mhm. Šī ir vieta, kur daudz cilvēku sanesuši savas mantas, reku, grāmatas, vāzītes, trauciņi, pulksteņi. Nu, viss kaut kas arī drēbes ir. Es arī savu vienu kreklu no šī gada Eiropas čempionāta pludmales volejbolā esmu atnest. Ķercers iela 3A, netālu no Āgrīnas kalna. Centrs pret bērnu vardarbību, tā kā rūpēsimies par saviem apkārtējiem cilvēkiem. Arī šādā veidā mēs to varam darīt. Paldies! Izdarīt kādu darbu, arī tu labu darbu! Čau!